paņemsim minūtīti. Muzikālu, es domāju, minūtīti. Rīt panorāmā noteikti tam ir sava vieta jāatrod. Mēs tam arī regulāri veltām laiku un pieturamies, jo īpaši, ja autors ar savu darbu nosaukumu pats mudina. Take a minute. Tas ir nosaukums tiešām vasarīgam singlam, ar ko Baltijas valstu un arī Somijas radiostacijās no jauna ir pieteicies. Mums jau ļoti labi pazīstamais Kris Noa. Labrīt! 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 Es nezinu, ir tulkojums burtisks. Paņem minūti. Nu, laikam tā nav. Kā tur sanāk no angļu valodas? Kā tu atvasināt? Nu, laikam būs pareizi. Nu, paņemt minūti vai paņemt, kā saka, brīdi apdomāt. Kā saka, nu, jā, tā kā... Kas ir šis tavs jaunums? Tas ir tāds pamatīgs lipēts dimantiņš, tāds ilgu laiku lolods gaidīts, vai tas ir viens no varbūt tādiem jūras akmentiņiem, ko tu tagad veselu saldumu groziņu esi sagatavojis vai pamazām tapini? Nu, es teiktu, ka šobrīd tas ir galvenais dimants, kas ir slīpēts kādu laiku, bet nu, kā jau muziķiem pieņemts, nevienā brīdī mēs neapstājamies, nu, visu laiku mēs radam un ražojam šo te mūziku, un tad laikam šis ir, kā saka, līdz šim... Noteiktā laika nogriezinī spēcīgākais, un tas, ar ko man likās, ka ir jāpadalās. Bet mēs tā saprotam, ka nu, savā ziņā var teikt, ka uz tāda sekmju viļņa šī dziesma ir radusies, tapusi nu, drīz pēc tam, kad tapa Monikas Linkaites dziesmas teja. Atgādina mūsu skatītājiem, ka Monika Linkaite uzvarēja Lietuvas Eirovīzijas nacionālā atlase un Liverpoolē 11. vietu ieguva. Jā, jā, tieši tā. Un, jā, nu, tur... Kopā ar Moniku mums izdevās sarakstīt šo dziesmu viņai, un tad arī pēc tam izdarot to, tad es arī ķēros pats pie savas daļradas. Bet šo pietaupīju sev. Jā, šo pietaupīju sev. Un tad, protams, liels prieks arī par Moniku redzēt, ka nu, mūsu kaimiņi, jo, kā saka, arī savā ziņā pārstāvot Latviju, vismaz es kā autors, tad arī ļoti labi nostartēju un, jā, kā saka, laiks arī pašam kaut ko parādīt. Droši vien, kā gribas jau tomēr pašam būtu skatuves, saņemt to tiešo publikas reakciju, atzinību un tā tālāk, bet kur tā garša vai tā sajūsma vai tas nu, pievienotā vērtība ir tieši rakstīt dziesmu kādam citam? Kā tu to sajūti, teiksim, šajā gadījumā, kad Monika uzrakstīja? Nu, noteikti. Ir liels prieks arī redzēt, ka nu, citas balses izpilda. Dziesmas, kas varbūt pat tām balsīm skan labāk, jo visas dziesmas nebūtu nav piemērotas visiem māksliniekiem. Un tad ir ar Moniku kopā viņi atbrauc uz Latviju. Un tad tas uzstādījums nebija nemaz rakstīt Eirovīzijas dziesmu, bet vienkārši rakstīt kaut ko, kas viņai patīk, klausoties viņas ietekmes. Un tad nesen bija Lietuvā pagājušajā nedēļā un skatījos tiešām, kā viņi izpilda šo dziesmu dzīvajā, kā cilvēki dzied līdzi, kā pūles priecājās. Putukrējums, ja pašam uzreiz. Jā, un tad pašam ir mazliet zosāda, un es neteiktu, ka kaut es būtu pats izdabu šo dziesmu. Jā, nu varbūt šo uzstādījumu un nerakstīt īpaši Eirovīzijai dziesmu, bet radīt dziesmu, kas pašām vis tuvāk pie sirds, ka to uzstādījumu varētu vairāk arī mūsu mākslinieku. Nu, bet labi, neiesim tajā, iesim tagad dziesmā, teikam minīti nedaudz. Lieli britu vīri, saprot, arī vēl piedalījušies pie dziesmas radīšanas, jā, producenti. Jā, mans jau labu laiku sadarbības partneris Kristofers, un tad vēl viens jaunāks producents ir iesaistīts šajā. Un tad, jā, demo tapa Latvijā, bet tad tālāk es devos uz Angliju un netālu no Londonas, tad arī, kā saka, visu ierakstījām, visu noslīpējām, un tad... Nu, ko, tu šo noslīpētu argumentolīti jau mēs arī dzirdēsim, bet vēl pavisam īsti par vasaras plāniem? Par vasaras plāniem nu, ir vairāk koncerti, bet es teiktu, ka vislabāk ir sekot sociālajos tīklos, izvēlēties, kurš ir piemērotākais, un tad jau tikties koncerti. Bet tu esi varējams, ja gadījumā kāds grib uz pilsētas svētkiem, Kris Noa, tad nozīmē, ka vēl nav visu vasaru aizplānot līdz vēl, upē. Vēl jā, vēl ir šāda tāda datuma brīva, bet nu, tad laicīgi pēc iespējas. Labi, neliela promo arī tev esam veikuši. Paldies, paldies. Nu, tad paņemam to minūtīti kopā, jā? Teikamies. Sarunāts. Welcome. Tends to cross the line and I don't want
crossing all the names out, 'cause I don't see a way out. And let me take a minute and let my feet hit the ground and leave on all the lights for you until we pin it down. And let me take a minute and keep your head in the clouds, leave on all the lights for you until we pin it down. About to end, why am I holding my breath? And you're the reason I'm a mess, and I'm crossing all the names out, 'cause I don't see a way out. And let me take a minute and let my feet hit the ground, leave on all the lights for you until we pin it down. And let me take a minute and keep your head in the clouds, down. I'll leave on all the lights for you. Just let me take a minute and let me take a minute. I'll leave on all the lights for you. Just let me take a minute and let me take a minute. Time, don't wanna be unkind, don't wanna see you ending up lonely. And I don't wanna waste your time, don't wanna be unkind, don't wanna see you ending up lonely. And let me take a minute and let my feet hit the ground, leave on all the lights for you until we pin it down. And let me take a minute, keep your head in the clouds, leave on all the lights for you until we pin it down. Leave on all the lights for you. Just let me take a minute and let me take a minute. I'll leave on all the lights for you. Just let me take a minute, let me take a minute. Vai! Minūtīs pagāja! Sveicam! Paldies, Kristi Indrišanuks, Kristi Noā, atvainojot. Kristi Noā ar savu dziesmu Take a Minute. Un, jā, nu, tagad iekaro no jauna radiostaciju Viļņus. Un arī paviesojās rīt panorāmā ar vienu no tādiem, no saviem, kā pats teica, nesen paslīpētajiem dimantiņiem. Paldies par šo izpildījumu un paldies par mūsu.